Jūs nekad nevarat zināt, vai kāds nenovēro jūsu bērnu. Varbūt viņš sēž soliņa, varbūt viņš slēpjas koka, bet varbūt viņš spēlēs uz zirdziņa. Jūs to nezināt, bet jums vienmēr jābūt gataviem. Jo jūsu bērnu minūtes laikā, bez jūsu uzraudzības, var aizvest projām no bērnu laukuma, un vairs jūs viņu nekad varat neieraudzīt. Nav nepieciešams speciāls zināšanas, lai svešinieks pavisam īsā laika posmā nolapītu jūsu bērnu. Jums atliek tikai novērsties uz brīdi, un bērns var kļūt par apstākļu upuri. Сказал, что тут был синяя куртка или что-то, ну вот я же синяя куртка, кофе еще. Не, ну просто она позвала, я же не знаю, откуда я это знаю. Что? Это проверить. Да, да. Что? Она позвала туда? Туда. Минуты с лайка, бэнс, я урля, он даровара. Успарк. Piemāна vai no tām pašām konfektēm, vai nāc es tevi aizvedīšu. Spēja komunicēt ar svešinieku ir dažāda. Katru bērnu var iekārdināt ar to, ar ko viņš jūt kārdinājumu. Ja? Pat esot līdzās, vecāki var nepamanīt, kā viņu bērns tiek novērots. Tas var būt parasts garāmgājējs, kurš gaida izdevību, kad bērns būs neaizsargāts. Manuprāt, nu tā spēcīgi varētu reaģēt uz aicinājumu iet pie mammas vai tēta. Ei, čau. Mamma pazaudēja tikko. Viņa aizgāja uz to pusi. Tur. Nekā te. Nē, cēdišu. Ne jau pa cēdišu šeit. Šitā. Где твоя мама? Там. Там? А папа? Там. И ты здесь один? Не, просто папа сказал, что сейчас вернется. Иди ко мне. Не, не хочу. Не хочешь? Нет. Нет, нет? Нет. Почему? Нет, просто не хочу. Я чужая? Потому что, да? Не хочу. Все хорошо. Не плачь. Слава, твоя мама как-то не избегает тихо. Мазайся. Чао, твоя мама не избегает как-то тихо. Pārbaudījām bērnu reakcijas uz svešinieku tuvošanos. Pirms tam visu saskaņojot ar viņu vecākiem. Viņš vienkārši nerunāja ar svešiniekiem. Viņš vienkārši ignorē. Un tu svešiniekiem uzticies? Nē. Neietu nevienam līdzi? A negribēt nākt ar mani paspēlēties? Nē. Kāpēc šie cilvēki nolaupa nepilngadīgos? Atbildu šo jautājumu meklējām pie Marlēnas. Lai viņus izmantotu, vai viņus pārdotu. Daudz cilvēku zog bērnus, jā. Daži ir cietumā, daži vēl ir brīvībā. Vienalga, kāds viņš izskatās, es neiešu viņam līdzi. Detalizētāka informācija, kā bērni saprot vārdus es un svešinieks, skaidro pašvaldības policijas pārstāvi. Runājot par šo tēmu ar pašiem bērniem, bērns un svešinieks, un tad mēģinot izprast, kā bērni saprot šo situāciju, vai viņi izprot šīs situācijas bīstamību, vai viņiem varbūt liekas nu, šī brīnišķīgā, bērnišķīgā doma ar mani nekad nekas nebūs, un visa pasaule jauka, skaista. Policiste uzsver, ka galvenais ir būt gataviem dažādām dzīves situācijām. Savukārt, Gunta Andžāna ir pārliecināta, jo vairāk runāsim un būsim kopā ar saviem bērniem, jo mazāk iespējams kļūs šīs situācijas. Būtu labi, ja vecāki ar bērniem sarunātu paroli. Ja mamma tevi atsūtīja man pakaļ, kāda ir mūsu parole? Ja bērns zinās, kad viņa cietā aizmugure ir vecāki, un vecāki spēs viņam palīdzēt jebkurā brīdī, jebkurā laikā, tad, kad viņam to vajag, es domāju, ka mazāk būs šo situāciju, kad abi divi ir apjukuši. Sintie Dzerkale, Artūrs Lībiec Lībaits, raidījums Kivi.